Sveiki, mīļie liepājnieki! Liepāja 27. Gadā būs Eiropas kultūras galvaspilsēta, un jau šodien notiek aktīvs darbs, lai tas kļūtu par neaizmirstamu, saviļņojošu un vērtīgu notikumu ikvienam no mums. Kopā ar vietējām kultūras organizācijām un ārvalstu partneriem top dažādi notikumi un aktivitātes, bet vēl līdz lieliem notikumiem 27. Gadā vēlamies ikvienam parādīt, ka jau tagad Eiropas kultūras vērtības ir visu mūsu liepājnieku ikdiena. Tāpēc no novembra Liepāja sabiedriskajā transportā var noklausīties un uzzināt to, kādi mēs Liepājā esam. Nākošreiz, kad dosies savās gaitās ar kādu no jaunajiem tramvajiem, ieklausies. Pasaule ir plaša, Liepājas sirds vēl plašāka. Esat sveicināti Liepājā, Eiropas kultūras galvaspilsētā 2027.